Uzņēmums Manas Somas piedāvā augstas kvalitātes ādas izstrādājumu somas, makus, portfeļus un aksesuārus gan dāmām un kungiem ar personīgu un draudzīgu pieeju katram klientam, konsultējot un palīdzot veikt īsto izvēli iepērkoties, lai katrs klients būtu apmierināts un lepns par savu pirkumu. Pati veiksmes atslēga uzņēmums slēpjas darbā, kurš balstās uz augstas kvalitātes produktu tirdzniecību, kā arī profesionālu un individuālu pieeju katram klientam. Labās atsauksmes un apmierinātais klientu loks dod uzņēmumam iniciatīvu uzturēt augstu līmeni, kā arī turpināt tā attīstību un izaugsmi. Darbā vislielāko gandarījumu sniedz laimīgi, gandarīti un, protams, atsaucīgi klienti, kur spēj novērtēt ādas izstrādājumu šarmu un nezūdošo klasisko vērtību. Mana Soma piedāvā somas dāmām, somas kungiem plašā klāstā, kā arī portfeļus, lielu klāstu ar makiem un brīnišķīgiem aksesuāriem. Produkts aicina apskatīt un iegādāties gan uz vietas, gan ērti pārskatāmajā un lietojamā mājas lapā, ar iespējamu piegādi un konsultāciju pēdējā momentā, kā arī papildus produktu klāstu, lai klients varētu salīdzināt un būt pilnībā pārliecināts par savu pirkumu. Pašas preces tiek iegādātas tiešā sadarbībā ar atpazīstamiem un vērā ņemamiem zīmoliem no Itālijas un Vācijas, kā arī pašmāju ražotājiem. Uzņēmums ir lepns sadarbojoties ar tādiem zīmoliem kā Guidi, Dudu, Conti of Tuskai, Spikes and Sparrow, Bodenshots, kā arī pašmāju Dairada. Klientiem Mana Soma iesaka ierasties uz veikalu un pārliecināties par produktu kvalitāti brīvā un atsaucīgā vidē.